Tā, Gunta ir nogaidījusies jau par kultūras pasākumu Aglonas novadā 2016. Gada ziņām Gulda Kalvāne. Tā lūdzu. Pasākuma plāns ir iesniegts. Nezinu, ko piebilst. Summa ir palielinājusies sakarā ar lielo festivālu. Tā var būt kādi jautājumi būtu uzreiz. Tāpat smalki ir aprakstīti visi pasākumi, gan Aglonā, gan Grāvaros, gan Škeltovā, gan arī Kastuļinā. Kastuļinā arī ir, jā? Ir, jā. Tad visos pagastos ir, varbūt, kādi priekšlikumi deputātiem ir, vai pārvaldniekiem priekšlikumi kādi. Jūs teiks, visu mūsu plānu. Jā? Jā. Jūs teicāt, papildinājums finansējums ir, kas ir? Tieši ar Aglonas kultūras centram klāt pielikt Latvijas novadas senioru deputātu festivālu budžetu. Un pārējais ir iepriekšējā gada līmenī. Jā, jā. Nu, šeit ir klāt, jā? Ir, jā. Aha, tā ir labi. Tā, un te ir atzīmēti pasākumi, kur ir maksas un bezmaksas, jā? Jā. Burtiņš ir maksas un te? Bezmaksas, jā. Un šogad plāns kaut kāds ir izpildīts par ienākumiem? Man šķiet, ka bija nedaudz mazāk kā pārši. Jo vasarā bija ļoti daudz bija bezmaksas pasākumi, tas brusti man bija vēl labi. Mistēm. Tā vēl kādi jautājumi ir? Varam balsot? Kas par doto lēmumu projektu un virzam izskatīšanai uz finansu komiteju par? Tā vienbalsīgi, paldies!